Es apskatījos laika prognozi. Šobrīd 30-32 grādi karstums. Par Latviju? Par Latviju, nē, par Manilu. Un nu, šobrīd prognoze liecina, ka uzvarēsim. Pēc laika... Neļauj man pabeigt līdz galam. Ar laika rezervi, nu, tur ir gaidāmi pērkoni negaiss. Un tā es pieļauju un es ļoti ceru, ka šādi te nemierīgi laikapstākļi un karstie laikapstākļi palīdzēs Latvijas izlasei uzvarēt. Bet Latvijā krietni mierīgāk laikapstākļi. Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās vietām Kurzemē un arī valsts vidienē sabiezējusi migla un Kurzemē redzamība pasliktinājusies un ir no 200 līdz 400 metriem. Gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā šobrīd svārstās no 12 līdz 15 vietām piekrastē līdz 16 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, dienas gaitā debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un dienā gaisa temperatūra būs no 18 līdz 20 vietām 21 grādam.